Labdien! Labdien! Man februārī šajā veiklā bija ļoti labs un izdevīgs pirkums, jo bija akcija, kur pa pusi cenas iegādāju ziemas zābakus. Ārē pavasaris un es biju pārsteigumu sagādāt savai sieviņai ar kādu jaunu apaupāru un es braukšu pie vecās mammas. Jums ir kādas čības? Jā, mums ļoti liela izvēle čībiņām, ir sievai purpītes dažādas. Es tikko atstāju savu automašīnu šeit, kā ir teikt, bezmaksas autostāvvietā. Man ir tā launiņš, ko es atstāju logā. Kā man rīkoties tālāk? Mēs šo talauniņu jums apmaksāsim tādā gadījumā, ja iegādāsieties pie mums apaviņus. Viena lata apmērā mēs apmaksājam stāvvietu. Pirms tam man noteikti jāatrod, ko pirkt. Sākam saņemt jauno pavasara vasaras apavu kolekciju. Izvēle patreiz ir ļoti liela, būs vēl lielāka, jo katru dienu ienāk jauna prece. Šī kolekcija atšķirās ar krāsu dažādību. Ir ļoti skaistas krāsas, varam iepriecināt gan sievietes, gan vīriešus. Izvēlē ir gan vecāku gada gājumu cilvēkiem apavi, gan jūsu sieviņa atradīsim piemērotas, jums pašam arī. Šī mums ir pavisam jauna kolekcija, līdz šim nebijusi Latvijā. Ir iecienīta patreiz ļoti Amerikā, ar to, ka viņa atšķirās ar savu zolīci ļoti lokanas. Redziet, ērtas lietošanā, mīkstas, visi iekšpusīti šeit ir mīksta. Un ejot būs ļoti ērti kājām. Tāpat arī šī kurpīte ir ērta. Tāpat tās lokās visi šie apaviņi ir no dabīgās ādas. Šī sezonā ir ļoti modē tādas tā kā balerīnu kurpītes. Šīs ir ļoti augstas kvalitātes kurpes. Un līdz ar to, bet jautāt, cena ir uzreiz augstāka, ne cena pieņemama? Ne, cena ir ļoti pieņemama. Šīs kurpītes maksā 39 lati. Dabīgs materiāls, tad jums ne kājas, ne svīdīs, ne berzīs, ne grauzīs un būs ļoti ērti. Tā kā mēs iesakām pirkt tomēr no dabīgiem materiāliem ražot sapavus. Šeit, piemēram, ir vairāk tādu, kas mīlē uz papēžiem staigāt, ja tādas kurpītes arī. Es skatos, ka šeit rakstīts iekšā Flex, tā ir kāda jauna firma? Tā ir firma. Tā ir itāļu firma. Flex saucās, jā. Viņi ļoti iecienīti ir Amerikā, Austrālijā. Nu, provēsim tagad, kā mums Latvijā. Ir Somijā ražotas kurpītes, man šeit aiz mugurē arī atšķirās ar to, ka viņas ir arī piemērotas, sievietēm, kam ir kauliņi. Šis modelīts ir ļoti tāds ērts, labs. Platinājums ir neizveļāts. Plats kurpītes arī ir, jā. Tā ir firma Janita. Pircēji, kas ir pirkuši ziemas apavus, jau zina šo firmu, jo nesājās ļoti ilgi. Kam dar Janitas firmas apaviņi, kurš meklē Gabor firmas, kurš Aras firmas apavus meklē. Šīs ir tādas tumšas, skatos, ir arī sarkanas. Kādas ir tās krāsas šo krāsas pausu? Ir ļoti dažādas. Ļoti liela izvēle krāsām ir. Es mājaslapā skatījos un biju teikts, ka ir arī garantija, kas ietilpš šajā garantijā, ja cilvēki iegādājas, viņam 2 gadu garantiju kurpēm ir. Nu, tas ir tā uz slēptiem defektiem. Nēstājot, ja atlīmējas kādu zolīti vai kādu sprādzīti, tad 2 gadu laikā ļoti droši varat nēsāt. Ja nu šis vai tas gadās, bet tas gadās ļoti reti, tad mums ir kvalitatīvs apavu meistars un mēs cenšamies meistars šo defektiņus pat, novērst. Šeit jā. Pat veikalā? Jā. Pie šī plauktiņa var piedāvāt. Vecāku gadu gājumu sievietes ir ļoti iecienījušas šo sapaviņu. Šī ir Aras firmas sapaviņi, vācu ražojuma. Arī šis ir gāplatumiņš, uz tādu vidēju kāju domāts. Te ir gumiņas arī tādas, kas stiepjās un ļoti ērti. Arī no dabiskā āda. Jā, mūsu veikalā ir apaviņi tikai no dabīgās ādas. Vēl šeit ir tādi modelīši, kas ir domāti, kam ir kauliņi. Problēmas ar kauliņiem, redziet, te tāds materiāls speciāli ir, kurš ir ļoti mīksts un nekur nespiedīs, ne grauzīs. Te arī zolītes tādas pufīgas ir. Ir arī tāds iešrūcams kurpītes, kas varbūt negrib ar aizmugurīti. Variet droši iegādāties apavus pie mums internetā un iegādājoties šos apavus, mēs dodam 10% atlaidu visiem pircējiem. Un ja kādēļ šaubās cilvēks vai derēs vai nederēs, tad var droši zvanīt. Droši zvanīt, mēs pakonsultēsim. Šī piegāde ir pa brīvu un tā kā droši varat pasūtīt arī vecāku gadu gājumu cilvēkiem, lai nebaidās, lai lūdzu palīdzību bērniem, mazbērniem internetā iegādāties. Mūsu kuriers šo sapamiņus nogādā līdz mājai vai darba vietai, kā nu kurš vēlās.
Patreiz mēs atrodamies pie sieviešu lielo izmēru apaviem. Kā jūs redzat, šeit ir uzrakstīts no 42. Līdz 45. Izmēram. Kā redzat, krāsu palete ļoti liela. Ir brīvā laika apavi, tādi brīvākam laikam. Tādas krostenītes, redziet, ko paskrīt arī mīkstas, labas izņemamas iekšu zolītes. Ir sevišķi varbūt interesēs tos, kam ir kādas ortopēdiskās zolītes, šo varam ņemt ārā. Lai gan viņi arī ortopēdiski pareizi iztaisīta visiem izliekumiņiem, redziet, ir tāds supinātoriņš. Ir ielikts un te papēdīti arī tāds mīksts, viss ir, tā kā varam to ņemt ārā un likt savas ortopēdiskās zolītes iekšā. Plauksas lielma kurpīte, nu ko skaistāk? Kā pelnrušķītei. Kā pelnrušķītei, jā. Es skatos, ka arī šeit ir tie paši modelīši, kas ir arī lielo izmēru, apaviem tā arī vidējā izmēra, arī mazajā. Izmēra amplitūda ir ļoti liela, sākot no 35. Līdz 45. Izmēram. Man ļoti patīk tā zilā krāsa, tā zilā laikam tāda fantāzijas, tāda sapņotāja krāsa. Jā. Bet lielāka kurpe, arī izmaksas lielākas, vai var iegādāties cilvēku, kuram nevar nomaksāt vienā reizē visu? Jā, mums ir tāda iespēja veiklā dot, kad varam apavus iegādāties līzingā. Mēs esam piesaistīti pie Lateco līzinga, šis ir bezprocentu līzings. Cilvēki arī izmanto šo iespēju ļoti labi. Bezprocentu? Bezprocentu līzings ir, jā. Šeit ir dot pēdējā iespēja cilvēkiem, mūsu pircējiem, iegādāties ziemas apaviņus. Sākot no 20 latiem, arī ļoti labi kvalitatīvi silti, mīksti, ērti. Ir ziemas apaviņi vēl, zābaciņi, tālāk iet kurpītes vēl no pagājušās sezonas palikušas. Un vasaras kurpītes ir pa puscenu. Dosimies pēc šķībiņā. Šī ir vasaras šķībiņu jaunā kolekcija. Tās tādas vairāk tādas iešļūdzams. Domāts arī šeit regulējās, redziet, pēc kāju platumu varam paregulēt. Viņas visas ir ādas, odrējums ādas, ārpusītas ādas ir. Vieglas. Tas ir tikai sākums jaunai kolekcijai. Vīriešiem arī ir šie apaviņi pieejami. Tur vēl ir puscenā kaut kas ar atlaidītēm no ziemas čībiņām. Somijas apavos ir ne tikai apavi sievietēm, bet kā mēs arī redzam vīriešiem ārā. Jomos, salamander, šeit nu, visiem zināmais Lloyd. Arī ļoti krāsaina, mīksta, ērta, laba. Arī stila izvēle ļoti liela. Redziet, šīs ir Lloyd kurpītes, arī mīkstas, labas, lokās. Ērtas nesāšanā būs arī visas dabīgās ādas. Sporta veida, mokasīna ir brīvā laika apaviņa. Ar šie jūs neiepriecinātu tādu oranžu krāsiņu. Tie tādi vieglas. Brīvdomātāji tādi, kur atļaujās arī spilgtskrāsas apavus. Jā, spilgtskrāsas apaviņus, arī visi ādas izņemams zolītes, varam izžāvēt skaisti mīksti. Ērti arī redziet lokās labi. Šī tāda visam vasarīga zandalīte būs vīriešiem. Un patreiz vēl ir pieejami arī vīriešu ziemas apaviņu. Mazlietiņi arī sākot no 20 latu ceniņi ir. Mājaslapā ir informācija, ka arī Somijas apavus iegādāties somiņas, piemēram, teātra somas. Otrā stāvā. Patreiz ir pieejams arī teātra somiņas, arī par ļoti izdevīgu cenu, par 10 latiņiem. Ikdienas somas patreiz arī saņēmām jauno somu kolekciju ar somām. Ļoti skaistas krāsas, ja kuras krāsas apaviem varam arī somiņas piemeklēt. Es atradu, ko pārsteigt savu sievu. Skaisti zābaciņi, skaista somiņa, ļoti skaistā krāsā. Būs pārsteigums. Sev apavus esmu izvēlējies, sieviņa, lai atnāktu pati, savukārt vecmāma, savu šķību saņems jau rīt ar kurjeru. Šeit ir mans čekiņš par autostāvietu. Jā, paldies par pirkumu, lai labi nesājas un gaidīsim ciemos pārējos ģimenes locekļus. Paldies, uzvedēšanos! Un vēl kāds jaunums. Īpaši jums dzīvītes skatītājiem. Pasakot paroli dzīvīte pie kases, visu nākamo nedēļu pēc šī raidījuma jebkurš apavu pāris ar 20% atlaidi. Steidziet izmantot! Turpinājumā par kādu ļoti noderīgu līdzekli, kuram pielietojumu varēs atrast ik viens ģimenes loceklis. Kompānija Medex visu Latvijas tirgu piedāvā jaunu produktu Cinkoskin, tiksatropos suspensiju aerosola formā, kas ir izgatavots saskaņā ar stingriem Šveices kvalitātes standartiem.
Cinkoskins sastāvā ir cinka oksīda mikrodaļiņas, kas absorbē lieko mitrumu, kurš rodas uz ādas virsmas un tam piemīt pretmikrobu iedarbību. Sastāvā ir arī vielas, kas veicina ādas reģenerāciju un makro un mikrobrūču dzīšanu. Pārstāvā mums arī pēc mašīnas braucieniem, kur mēs kaut kur braucam, tur mašīnā sakars, tur kā tas kombinzonas mugurā, un ceļš ziemā tas ir aktuāli. Nu, vasarā, kad ir karsts, tad mēs arī pēc trīs pliki braucam. Kārši paliekam paladziņu apakšā un tā braucam. Nu tā, un vēl, protams, kad arī tāds šidrāks vēders, tad ar pēc tā ir, kad ja vairākas reizes dienā, tad ar kaut kā iekaist. Tāpēc pēc katras reizes tomēr vajag kaut ko uzmērēt, lai tā nebūtu, vai ne? Ļoti bieži nāk pieņemšana, taisām pamperē vaļā, un turpat krēms ir uzlikts tā, ka pat krociņas līdz šim vēl var atrast krēmu. Nevis apstrādā ar plānu slānīti, bet uzliek nu, tā riktīgi, ka arī ādiņa vēl sliktākā būtu. Tagad parādies jaunas formas, kuri nav krēmu veidīgi, kuri ir spreji. Manuprāt, viņam ir priekšrocība sevišķi, ja dupsīts ir kairināts. Ja? Ja kad dupsīts ir kairināts, bebīšiem pat sāpīgi pieskārieni, jebkuri dupša rajonā. Tā mēs vienlaicīgi sasmirdzinām un efekts ir daudz vieglāk mazumi. Sakrātīsim bišķiņ, taisīsim vaļā. Nākam pie maziņā. Jā. Vienkārši izmedzinām. Teoretiski var ierivēt, bet parasti mēs neiesakam rivēt. Mājas apstākļos no sākuma dibentiņu jānomazgā un jānosūtīnā un pēc tam jāapstrada. Labāk būtu, lai tomēr dibentiņš bišķiņ paelpūtu un neuzreiz likt autiņu biksītes virsmā. Cinkoskina tiksotropos uzpensu izmanto. Lai koptu un ārstētu zīdaiņu ādu zem autiņbiksītēm, lai koptu tās ādas daļas, kas pakļautas pastiprinātais višanai, piemērots māmiņām, kurām noberzumu rezultātā zem krūtīm rodas izsitumi, cilvēkiem ar lieko svaru, kuriem ādas krokās var rasties izsitumi. Cinkoskina aerosolu var izmantot arī guļošu pacientu aprūpē, kā profilaktisku līdzekli cīņai ar izgulējumiem. Tur ir cinks pareizā dzeltā standārta koncentrācija 4%. Tur ir vēl ir klāt pantenols. Mēs visi zinām, ka ar pantenolu mēs varam sadzīst visko, ja ir tur mazas brucītes, kairinājumi, epitalizāciju viņš veicinā. Tur ir mandeļeļa, lai arī pabārot, pamikstināt. Šidrs parafīns, pirmkārt, viņš aizsar plevīti veido, bet viņš arī izlīdzina ādiņu. Un tur ir vēl J-vitamīns, kurš mums skaitās kā antioksidants un saistētas brīvs radikālas ādas virsma. Daudz ļoti labs sastāvs, pats pa sevi no laba formu. Cinkoskina tiksotropo suspensiju var iegādāties A aptiekās visā Latvijā. Cinkoskina tiksotropā suspensija ir neaizstājums līdzeklis katrā mājas aptieciņā, noderīgs ikvienam ģimenes loceklim, kā mazulim, tā viņa vecākiem un pat vectētiņam un vecmāmiņai. Bet ar to mūsu rādījums vēl nav galā. Turpiniet skatīties! Uz šiem nāk dažādi cilvēki, gan jauni, gan veci. Gan nopietnas slimības vai operācijas pārcietušie, gan modernās mazkustības un liekas svaru māktie. Tie, kas sportojot pārforsējuši savu fizisko spēju robežas. Nāk katru dienu no 8 rītā līdz 7 vakarā. Šī ir medicīniskās saviedrības pulses 5, fizikālās medicīnas un rehabilitācijas nodaļa. Mūsu fizikālās medicīnas un rehabilitācijas nodaļa pieņem pacientus ar dažādām patoloģijām. Ķirurģiskām, ginekoloģiskām, terapeitiskām, oftalmologiskām. Pacienti nāk ar ģimenes ārsta nosūtījumu, ar speciālista nosūtījumu un nāk paši. Mēs piedāvājam elektriskas procedūras ar ultraskaņas procedūras, fonoferēzi, piedāvājam dažādas sildīšanas procedūras, piedāvājam procedūras magnetoterapiju, lāzera terapiju, kā arī fizioterapiju, jeb ārstnetisko vingrošanu un masāžu. Vēl var minēt, ka mums ir adatu terapijas procedūras. Bet cenām ķīniešu metodiem, korejiešu metodiem. No austrumu metodiem vēl tiek izmantota arī suģok terapija.
Plaši tiek pielietota arī gaismas terapija, piemēram, saules spektra gaisma pret depresiju. Savukārt šīs krāsainās polarizētās gaismas palīdz atveseļoties dažādu brūču un čūlu slimniekiem, mazina muskuļu un locītavu sāpes. Šī gaisma ietiecama bērniem, ārzemēs to plaši pielieto sporta medicīnā. Ir arī lāzera terapija, kuru veic ārsti ar zemes intensitātes lāzeriem, kas palīdz iekšķīgo, nervu sistēmas, LOR un citu saslimšanu gadījumā. Tiek pielietoti dažādi impulsu strāvu terapija, lai mazinātu sāpes, ja ir muskuļu vai locītavu saslimšanas. Ir arī dūņu fonoforēze, kur tiek izmantotas mūsu pašu baldonas dziedinošās dūņas. Dūņu bioloģiski aktīvās vielas nokļūst tieši vajadzīgajās vietās un uzlabo veselību. Vēl ir individuālā vingrošana pieredzējuši speciālistu vadībā un daudz kas cits. Piemēram, šāds miniatūras aparāts stresa un depresijas mazināšanai, kurš izstaro noteiktas frekvences elektroimpulsus. Palīdz arī bezmiega un trauksmes gadījumos. Mēs piedāvājam ļoti ekskluzīvas procedūras acu vanniņu elektroforēzes ar dažādiem šķidrumiem, ar dažādām zālēm. Mēs piedāvājam lāzerterapiju procedūras acu slimībām un netradicionālas ārstēšanas veidus arī acu slimību pacientiem. Tā ir papildu specializācija mūsu centrā. Tomēr visvairāk ikdienā esot to, kurš nomāca dažādas sāpes. Visvairāk pacientiem sāp mugurkauls. Mugurkauls, tātad osteohondrozes, spondilozes, kā arī locītavas, ceļa locītavas problēmas, gūžas locītavas, dažādas traumas pēc lūzumiem, pēc sastiepumiem, kā arī pēc operācijām pacientiem nāk. Pēdējā laikā strauji palielinoties jauniešu skaits, kuriem problēmas rada ilga sēdēšana pie datora. Tādu pacientu kļūst arvien vairāk, uztrauc tas, ka tie pacienti paliek jaunāki. Mums jau bija pacienti ar mugurkaula problēmām, kuriem ir 18, 16 un pat 15 gadi.